Re, viss ēters ir te! No Ukrainas saņemtas arī iepriecinošas ziņas. Vienīgā māsa no Latvijas Ukrainās Armīte Cīrule izrakstīta no slimnīcas un atgriezusies savā karaspēka daļā. Lai gan kontūzija ir smags ievainojums, Armīte sevi tālāk ārstēs pati, jo viņas palīdzība nepieciešama karavīriem. Lūk, ar kādu video Armīte dalās savā pirmajā darbdienā pēc atgriešanās. Esmu atgriezusies no slimnīcas un šodien ir mana pirmā darba diena. Atveda somu un somā es ieraudzīju šādu paskatu un to māju, kur mūs saspridzināja. Man bija kontūzija un smadziņas atricinājums, vidēji smaga gaita un šī soma atradās pie manas kājas. Principā, 50 centimetri no manis. Man nereāli paveicās. Atgādināšu, ka Armīte Cīrule ir savas vienības galvenā mediķe. Viņa guva kontūziju decembra beigās, kad ilgstošos uzbrukumos Krievu karaspēks saspridzināja māju, kurā atradās mediķi. Armīte devusies neskaitāmos evakuācijas braucienos, vedot ievainotos karavīrus, un turpina viņus ārstēt ambulatori, gan veicot nelielas operācijas, gan liekot zāļu sistēmas.